Nu, ko, mīļie, jūs esat iesūtījuši foršus jautājumus. Man ļoti, ļoti patīk. Un šodien tas jautājums būs par sevi, par savu pašizaugsmi, par ko, kur, kā iet un ko darīt. Un jautājums ir pavisam jaudīgs, bet es jums uzreiz saku, jums manas atbildes varētu nepatikt. Un es neteiktu, ka neņemat viņus vērā, bet paņemat viņus un tīpaši jums tiešām nepatīk. Pārdomājiet, kāpēc jums nepatīk, kāpēc jums notrigeroja un kas ar to ir. Tātad, kāda no dāmām, tas bija nesen, kad bija ieliku story, kur var jautāt jautājumus, un mēs runājām tajā nedēļā par atbildību. Un es prasīju arī, ja jūs strādājat ar koču vai mentoru, ko jūs gribētu šobrīd, kas jums ir aktuālākais, ko jūs gribētu atrisināt, kādi jautājumi. Un šeit bija jautājums, viņa grib noskaidrot, kas es esmu, kur man jāiet, kāda varētu būt mana nodarbošanās, ar ko es varētu nopelnīt pašrealizāciju. Un viņa ļoti gribētu ar šādu mentoru atrast, kas ir tas, kas viņu aizrauja, nu, praktiski, kur, ko, kā darīt. Un man te ir pirmais tāds babās pa galvu, bet labi, es pateikšu vispirms tā pamierīgojumu. Atcerieties, jūs esat atbildīgi par savu dzīvi. Pat ja jūs ejat pie mentora, pie koča, pie nenormāla kruta skolotāja, uz kaut kādu wow kursu, uz, es nezinu, kaut kādu vissuperīgāko augstskolu vai kaut ko, jūs esat atbildīgi par to, ko jūs izvēlaties, par to, ko jūs darat un par to, ko jūs nedarat. Pat ja jums šis mentors ieteiks viskrūtāko iespējamo plānu, ej, dari šādi, dari tā, pēc tam šādi, un tad vēl pagriezies šeit pa 360 un uzlec kalnā un turpini arī pot lejā, augšā, uzkāpt pa trepēm, visu kaut ko. Pat ja viņš, un ja viņš arī ir to jau pieredzējis, un ja tā ir viņa stratēģija, kas viņam strādā viņam un viņa klientiem, un viņš saka, jā, pēc šie cilvēki visu sasniedz, tas negarantē to, ka tu galu galā beigās būsi laimīga, apmierināta, priecīga un vienkārši ar sevi kaifā. Jo ko tad mēs galu galā gribam? Mēs gribam laimi, mēs gribam apmierināt, mēs gribam to, lai mums ir šī foršā sajūta par sevi. Un acīm redzot, ja es šobrīd esmu šajās te šaubās, kas es esmu, uz kurien man dzīvē jāiet, kur es gribu kādu, kurš man pasaka, uz kurien un kā un kad un cikos un lūdzu, un es iešu un darīšu. Un, es arī gribētu. Ticiet, jūs man arī gribētu kādu, kurš man pasaka, man tad dari šodien šādi un rītdien dari citādāk un pēc tam dari tā. Bet neviens no profesionāliem koučiem to nemāca. Viņi tev māca sevi sadzirdēt, sevi attīstīt, izlemt savus lēmumus, pieņemt, būt atbildīgam par saviem lēmumiem, kur bija sūdaini lēmumi, būt atbildīgam par saviem lēmumiem, kur bija fantastiski lēmumi, un par lēmumiem, kur ir pieņemt, un par lēmumiem, kur ir nepieņemt. Un tātad šo savu ceļu, šo savu aizraušanos vai to, ko tu gribi darīt ar savu dzīvi, tev ir jāņem savās rokās. Jo, ja mēs jautājam šādu, ja mēs gribam kādu, kurš mums pastāstīs, kur iet, kā iet, un es nerunāju šeit par, ja mēs ņemam tādu niansu, kā pieņemsim, tev ir konkrēts biznesa padomā, kur tiešām ir plāns, ja, un kur šādi te strādā, šāds te biznesa, tas ir cits, tā ir struktūra, plāns, viss kārtībā. Bet, ja mēs runājam par tavu dzīvi, un mūsu katra dzīve ir ļoti, ļoti individuāla un ļoti fantastiska, un mums ir katram tādas īpašības, tādi talanti, ar kuriem mēs esam piedzimuši, ja. Ja mēs aizņemam un paprasam citam, kuram, pieņemsim, ir citādāk šis sākuma package, ja, kur viņam ir iedots, nezinu, varbūt atletisks augums, viņam patīk celties, rekuru, pieņemsim, man patīk celties agri no rīta, man patīk darboties ar cilvēkiem, man patīk atrasties ārā, un man patīk bieži mainīt nodarbošanās vai aizraušanās veidu. Un es tagad aizēju pie tevis, kur tu, es vispār, tev patīk naktī strādāt vienai pašai, gleznot iekštelpās, un jā, cilvēks to nepatīk īsti satikt, ja? Un es tev tagad mācīšu to savējo ceļu. Mums galīgi nesapasēs, ja es tev uzspiedīšu to, ko es saku, zini, kas ir man šis strādāja, ej un dari tā. Un tāpēc es pilnībā nepiekrītu, es stāstu savu pieredzi, es stāstu, kā es esmu darījusi, konkrētais cilvēks var man otrā pusē, kurš mentorē, var izlemt, vai viņam patīk vai nepatīk, vai viņš grib šādi te darīt vai negrib, bet lielākais sāls ir tajā caur jautājumiem un caur dažādiem uzdevumiem atrast to, kas tevi aizrauj.
Un mums baigi bieži gribās ar šo aizraušanos, mēs tūtās būsim pie reka numuru divi, ja mums gribās šo aizraušanos, tad numur viens ir atbildīgs par savu dzīvi, un mentors ir tikai tāds palīgs, tas nav kruķis, ar ko tev, kurš tev pateiks precīzi, kā ir jādara, jo jā, mums gribās, lai mums pasaka, jo mēs esam vēl joprojām aizkavējušies skolā, un šis ir vairāk sākuma skolu un bērndārs. Un tāpēc ir laiks izaugt, uzņemties atbildību par to, ka es uzņemos atbildību par to, ko es daru ar savu dzīvi. Un tad pirmais ir šī atbildība, otrais. Mēs bieži vien domājam, ka mēs divānā sēžot izdomāsim, ka mēs rakstot kladīti un journalingu veicot, kad mēs izdomāsim to, kas būs tā mūsu pašrealizācija, tas mūsu brīnišķīgais plāns un fantastiskais dzīves ceļš. Nesūdi, tā nebūs. Kladītis ir superīga lieta, lai mēs pierakstītu, ko mēs šodien tāda doma ienāca prātā. O, šis man sāpina sirsniņu, kāpēc man sāp? Kas ir man jādara tālāk? Ja? Kas ir kāds varbūt tas iekšējais bloks, ko es gribu atrisināt un kas tur ir jādara? Ja? Jā, superīgi forši. Bet ja mēs runājam, es gribu atrast to, kas mani aizrauj, es gribu atrast to, kas man, ko man deg sirds, par ko man, es tā gribu, ja? Mums ir jāiet un jādara, un šeit šis ir tas, ko es arī saviem klientiem, un viņi pa bišķiņam no sākuma ļoti grūti daudziem iet, jo viņiem patīk kontrolēt un perfekcionisms, un tās visas ir tikai un vienīgi tie ir attaisnojumi ar to, ka es negribu tikt sāpināt, ja, jo ko perfekcionists, es izdarīšu visu perfekti, lai tikai neviens man nepiesienās, un lai neviens man nepārmet, lai man nesāpina. Tas ir aizsardzības mehānisms, ja. Bet eksperimentēt, iet un atļaut sev eksperimentēt. Es eksperimentēšu, es tagad izdomāšu, ka es, man varbūt, ka man aizraus floristika. Es iziešu floristikas kursus. Es varbūt pietiekšos kaut kur darbā uz puslodzi par floristu. Pastīšos, vai man tiešām patīk ar tiem ziediem strādāt. Varbūt man patīk kaut kas tas. Un atcerēties arī šeit mūsu skatiens un tas... Cik mūsu horizonts, ko mēs redzam un tveram, arī ir limitēts. Un te atkal var nākt iekšā mentors, kurš forši, kurš varbūt vairāk redzējis dzīvē, vairāk kaut ko piepildījis, vairāk skatās apkārt un citādi skatās uz dzīvi. Un ja tu varēji tikai domāt par to, ka tu varētu ražot sveces ziepes un taisīt floristikas, floristikā pušķus, ja, tad varbūt tavs mentors pateiks, ka zini, kas ir. Tu vari ražot vai taisīt vai darīt... Pieņemsim, šūt apģērbus no netradicionālajiem materiāliem, kuri šobrīd pasaulē ļoti ir topā, jā. Un varbūt tavs mentors būs redzējis vēl kaut ko citu. Jā, superīgi. Bet atkal, tavs mentors netaisīs ziepes vai sveces vai šos apģērbus nešūs tavā vietā. Viņš tev pakonsultēs. Tāpēc šeit atkal eksperimentētāja esi tu, un tu esi tā, kura iet un dara un skatās un... Tikai dēļ eksperimenta. Kas ir šeit visbiežākais, tas mūsu kļūda. Es uzšūvu vienu kleitu, no tāda. Gribēju pārdot, ieliku vienreiz sludinājumu vai aizsūtīju draudzinei. Viņa teica, man nepatīk. Es izdomāju, ka šis nebūs labi, šis nebūs bizness, es eju prom. What the fuck? Ja, vienu reizi kaut ko pamēģināju, kaut kādu sūdīgu lietu uztaisīju, ja. Nevis es taisīju simts, es nopulēju savu to, kas es esmu, kā es esmu kāda personība, to, kāds man ir šis talants, vai šeit talants, ne tik daudz svarīgi, bet cik es sev piespiedu šo te savu spēju attīstīt, spēju šūt, spēju taisīt ziepes, spēju taisīt ziedu, pušķis, ja. Cik es to attīstīju? Ja tu man tādā teiksi, o, es viens kursiņus izgāju, otrs, trešus, nē, ja tu man pateiksi, ka 10 gadus es ieguldījusi, un tiešām līdz kaulam, un kaut kas nesnāk, nu, davai paskatamies parunājumu, bet ja tu esi izgājusi 3 kursus katru pa nedēļai, un tu saki, ka tev tagad kaut kas nesanāk, nu, piedod, tas ir bišķiņ, eksperimentēm daram, un es sapiņas eksperimentiem lieku. Termiņus. Programēšanas eksperiments bija gadu, un es īstenībā biju pat vēl ilgāk, un es tiku līdz internshipam. Gadu laikā es iemācījos nenormāli daudz par sevi, gadu laikā es iemācījos daudz par sistēmām, par vispār kā salikt, un es iemācījos to, cik par dažādiem domāšanas veidiem es iemācījos nenormāli daudz. Es sapratu to, ka man patīk labāk strādāt ar cilvēkiem, Man patīk labāk komunicēt, man sanāk labāk mācīt, pasniegt, rekur iedvesmot, izstāstīt, nevis sēdēt pie taustiņiem, ja? Tas man nebija priekš manis, bet arī
Ja es būtu varbūt palikusi ilgāk, ja es būtu tur atradis kaut ko citu, tad tas varbūt arī būtu mans. Un es paliku pietiekami ilgi, lai pateiktu sev, jā, ne, ko es gribu, kā es gribu. Ja? Tātad šeit arī tas ir mans likums priekš sevis. 3 mēneši ir vispār minimālais kaut ko, ko ieguldīt. Un, ja es saku 3 mēneši, tas nav vienreiz nedēļā 3 mēneši. 3 mēnešus, pieņemsim, man bija tāds eksperiments savā dzīvē, kad es sapratu, ka tad, kad es sasniedzu to darba amatu, kuru es nenormāli gribēju, kur es kaislīgi tiecos pēc tā, un lai līdz tam tiktu, man bija jāaiziet certifikāts, diplomas, angļu valodas mācīšanā, man bija ļoti, ļoti grūti nokārtot dažādas eksāmenes, un lai es tiktu tur strādāt, un vispār visādiem tur ceļiem, vis kaut kā, lai es caur tām daudzajām intervijām, vis kaut ko, lai es tur tiktu, un es tiku strādāt, un sapratu, nu tad sveika, es šeit strādāju, kur tad ir tā man laime, jo es domāju, ka nu šis man tā kā nenormāli piepildīs, un jā, ir nauda, ir superīgs, tev office ir fantastiski, tas, ko tu dari, un ir tev tā nenormālā izglītība, un tev ir cienu, un viss, bet hei, man nav tā laime, un es sapratu, kaut kas nav. Es sev uztaisīju priekš sevis eksperimentu, kad es dienā 3 stundas veltīšu pašizaugsmē. Pašizaugsmē tas bija, es klausīšos podkastus, es iešu kursus, es skatīšos varbūt YouTube video, to, kas mani aizrauj, es tam veltīšu laiku. Un dažreiz tas bija, tur bija tāds laiks starp jogu, meditāciju un sadguru, un tas bija tas, kur es pavadīju savās domās, savā fokusā lielāko dienas daļu. Līdz ar to, protams, es nenormāli daudz un ātri izaugu. Tas bija mans eksperiments ar sevi, jo es sapratu, es sasniedzu visu to, ko es gribēju, es laimi neatradu, tātad varbūt, ka viņiem tur ir taisnība par to, ka tā laime ir iekšā, davai es meklēšu iekšā, es attīstīšu sevi 3 stundas dienā kā minimums, ja es varēju veltīt pirms tam, ja es varu veltīt darbam stundas daudz dienā, ja es varu veltīt vēl kaut kādām visādām citām lietām, tad es varu veltīt arī šai pašai izaugsmē. Un tas bija mans eksperiments ar sevi, man liekas, viņš vismaz kaut kādu gadu vilkās, ja ne pat ilgāk, man liekas, ka pat es negribu šausmīgi samaloties, bet gadu 3-4 tiešām. Es vēl joprojām ļoti, ļoti daudz stundas dienā pavadu tiešām sevi pētot, saprotot. Un tātad, un numur 2 tas likums jums eksperimentēt. Jā, pieņemsim, tagad es iegāju jogā iekšā. Es gāju uz jogu katru dienu, bieži vien 2 reizes dienā, es lasīju par jogu, es tusējos kopā ar cilvēkiem, kur bija jogā, es gribēju saprast, man gribējās un ar tādu azartu iet iekšā. Jā, tagad paceļās tās rokas, ko es darīšu, bet man taču ir darbs. Paskaties, ko tu dari pirms pēc darba, tad, kad tu esi nenormāli ar kaut ko aizrāvies, mēs atrodam laiku. Tā kā tas ir jautājums par to, ka mums neliekas, ka, nu jā, bet tā floristika, ko tad es ar viņu? Jā, ne, nu var vienreiz nedēļā. Tas nav nopietni. Tas ir tā kā, es nezinu, tāds one night stands, jā. Nē, es gribu tādu kārtīgu, ritīgu, real love story jums, lai jūs atrodat ar sevi. Un tāpat arī es interesanti ar niršanu, piemēram, šobrīd es mācos peldēt, mācos iepazīt ūdeni pilnīgi no jauna savu ķermeni ūdeni, pilnīgi cita pasaule, kā man atrodās un atvarās vaļā. Un šeit tas, ko, kā jau es teicu, nepieļaut to kļūdu, ka, man tagad ar šito ir jāpelna. Nu, tas, ka es šodien nopeldēju baseinā 1,5 stundu, man nav ar to jāpelna. Tas ir priekš manis. Tā ir manai sirsniņai, manai dvēselē, man es atnāku mājās, es murrāju. Ja? Es esmu laimīga un pārējās lietas, ar kuras var ierakstīt jums video, un tas nāk viegli. Tā kā, otrais ir eksperimentēt. Eksperiments nenotiek uz dīvāna, eksperiments notiek īstajā dzīvē. Jā, tur nāks daudzas bailes, dažādas problēmas, kur atradīšu laiku, kur atradīšu naudu. Atceramies, atbildība ir tavās rokās, tu vari dzīvot savu dzīvi kā līdz šim, iespējams depresijā, vai arī tu vari iet tālāk un skatīties, eksperimentēt un atrast to, kas tev aizrauj un kas tev patīk. Un šeit bija brīnišķīgs jautājums man no rīta skrējienā bija. Kāds būtu tas hobijs, kuru tu varētu uzsākt, par kuru visi tev draugi un radinieki būtu pilnīgi šokā? Un tur bija vairāk par sportu, jā, bet tas liek iedomāties pavisam no citas puses, jā, tāds hobijs vai aizraušanās, un tur bija vēl jautājums, jā, kad nevien, to, ko tu neesi iepriekš mēģinājis, līdz ar to tev izsit no slēdām un iedod pilnīgi kaut ko jaunu. Labi, es ceru, ka pie šitā jau jums ir daudz, ejam pie trešā, un trešais ir mēģināt šīs lietas, kā es bišķiņ iesāku, mēģināt šīs lietas pietiekami ilgi, lai tevī notiek izmaiņas un lai attīstās kāda prasme. Un prasme šajā gadījumā varbūt izveidot skaistu šo te puķu pušķi, ja? Tas varbūt izveidot, saprast, kā ķīmiski kaut kas strādā, lai sveces būtu veselīgākas, ilgāk degtu, ja? Vai kaut kas, bet lai tu attīstītu prasmi, lai tas nav vienkārši
Man es vienreiz izdarīju, neko neatceros, bet lai tu attīsti prasmi, lai tu attīsti prasmi un lai tu izmainies. Jo tieši ieiet jaunajās lietās iekšā, piemēram, man šobrīd arī skriešana ir jaunā līmenī pavisam, tāpēc, kad es skrienu ar šo Nike Running App un šis tā Nike Running App coach ir vienkārši izmainījis man, es nezinu, pa cik grādiem, visu, ko es zināju un kā es uztveru sev kā skrējēju. Un manas sev šobrīd attiecības ar skriešanu un man ar sevi kā skrējai ir vienkārši pozitīvčiks rītīgais. Tur ir tāds komandas gars, tur vairs es neskrienu ar sevi un nerunāju, kas ir, ko tu nevari, davai vēl. Un kaut kādas tādas lietas, kas ir, nu tā kā, es pat nezinu, kurš tā skriet un kādam līdz runāt. Tas tāds varbūt padomju stila kaut kāds coachings, ja, vai kaut kāds treners, ja, kas tu nevari, ja, vai kaut ko tādu. Bet manī tāds iekšā bija uz skriešanu, jo es biju agrāk skrējusi tālāk, vairāk, ātrāk, viskaut kaut ko. Un atsākot atkal pēc kāda laika, tas ir lēnāk. Un es sāku izlīdīties tur, tas ļaunais treners ārā. Un ar šo aplikāciju man sanāca pavisam citādāk to izmainīt, un es šobrīd esmu kārtīgs komandas biedrs sev. Un šī ir tā lieta, kas jums ir, tad, kad jūs iet jaunās aktivitātēs iekšā, jums ir iespēja ieiet jaunā, vēl būs liekas naudas izmešana, jā, šis atkal kaut kas tur nesanāks un kaut kas la, un jūs varat to visu nogriezt nost un pateikt, es šajā te aktivitātē eju iekšā, ar pilnīgi vispār pozitīvāko attieksmi, jo es zinu, es attīstīšu jaunu iemaņu, man būs prasmes, es izmainīšos kā cilvēks, un iespējams tieši darot šo, kaut kas atvērsies kāds ceļš, radīsies kāda ideja, atnāks tas, ko es patiesi gribu dzīvē darīt, un atnāks tas mans aicinājums. Un vēl viena pēdējā lieta, kas nav pie tiem likumiem, ko es jums te trīs tādiem, tā kā es biju pierakstījis arī tikai darot, parādīsies ceļš, bet jums ir doti talanti un dāvanas, tāpēc, lai ar tiem dalītos un nedomājat, ka tas vienmēr ir, es dalos un tad man par to ir jāprasa nauda, tam ir jābūt biznesam. Tu vari vienkārši dalīties un dalīšanās ceļā kaut kas cits nāks pie tevis. Un nevis no tiem pašiem cilvēkiem, ar kuriem tu dalījies, bet tam ir jābūt tādam brīvai dalīšanās. Ja tev ir talants spēlēt mūzikas instrumentu, tam ir jābūt tā, ka tu aizjūs uz ielas un spēlē, un nevis tāpēc, lai tu sagaidītu no kāda aplausas, bet tāpēc, lai tu praktizētu, lai tu kļūtu labāka, lai tu pilnveidotu sevi šajā talentā, bet arī dalītos ar citiem. Un tāpēc es tev novēlu šodien varbūt atcerēties, tev ir kāds talents no bērnības, kur tu īstenībā neesi sen praktizējusi. Pieņem šādu drosmīgu lēmumu, es esmu atbildīga par šo, es gribu to nodot tālāk, es gribu eksperimentēt ar to un varbūt, ka ceļā, nu, es tev gribētu teikt, ka 100% tev šajā posmā atradīsies, šajā ceļā tev atradīsies pareizais kaut kāds nākamais solis, nākamā norāde, uz kuriem tev jāiet. Bet tie pirmie divi soļi ir tavējie. Uzņemties atbildību par to, kur tu esi, vai tur, kur tu neesi. Un otrais solis ir par to, ka es eksperimentēšu. Un lai kas notikt, būs nenormāli interesanti un itīgi forši. Tā kā tā, paldies jums ļoti liels par to, ka jūs klausieties šo video. Ja jums gribas mani sev kā mentoru, droši sazināties ar mani. Dažas citas, ko lietas var darīt, ir aiziet uz manu mājaslapu, paskatīsies, tur ir šobrīd divi superīgi veidi, kā ar mani sastrādāties. Ir kursi un divas pieejas, ja jūs gribat vairāk ar sevi strādāt, ar savu pašu izaugsmi, ar savu sevis mīlestību un sevis iepazīšanas. Iepazīšana ir viens, un jūs gribat vairāk, ir otrs par naudas domāšanu un par savu online biznesa attīstīšanu ir otrs. Tā kā, ja nevarat izvēlēties, lūdzu sazināties ar mani, izstāstīšu, parunāsim un atradīsim tā labāko izrisinājumu. Paldies, ka šodien bijāt kopā, gaidu jūs komentārus un ejiet, dzīvojiet, darieties un tiešām piepildiet to savu. Atrod, meklējiet, jo tas, kas meklē, tas atrodat to savējo aicinājumu, jo lai ir tās piepildītās dzīves.